Re! Viss ēters ir te! No šā gada 1. Oktobra ieceļošana apvienotajā karalistē būs iespējama tikai uzrādot pasi. Latvijā un citur Eiropas Savienībā izsniegtās identifikācijas kartes vairs netiks uzskatītas par ieceļošanai derīgu dokumentu. Vienīgais izņēmums būs tie mūsu valsts piedarīgie, kuri ir reģistrējuši pastāvīgu palikšanu apvienotajā karalistē un reģistrējušies tieši ar savām ID kartēm. Viņi varēs joprojām ceļot ar ID karti. Jāceļo ar pasi, un tas būs visdrošākais, jo visām Eiropas Savienības valstīm apvienotā karalistē izvirz vienādas prasības, ka ieceļošanai būs izmantojami tikai pasi. Tāpat arī automātiskie vārti, kas ir lidostā, būs izmantojami arī tikai ar pasi, pat tiem, kuri ir reģistrējušies palikšanai apvienotajā karalistē. Lai mazinātu haosu un nesaprašanos ceļojot uz apvienoto karalisti, arī avio kompānijas atgādina pasažieriem par jauno kārtību. Kompānija Air Baltic rīt panorāmā rakstiski norāda, ka pasažieru ceļošanas dokumentu uz trešajām valstīm tiek pārbaudīti pie reģistrācijas un pirms iekāpšanas lidmašīnā. Air Baltic aktīvi informē pasažierus par aktuāliem ceļojuma noteikumiem, nosūtot e-pastu pāris dienas pirms izlidošanas, kā arī šī informācija pieejama uzņēmuma mājaslapā. Tikmēr avio kompānija Vizēr norāda, ka pasažieriem, kas uzrādīs personas apliecību, uz robežas tiks atteikta ieceļošana un viņi kļūs par pasažieriem bez iebraukšanas tiesībām. Tāpēc derīga pase ir jāuzrāda pirms iekāpšanas lidmašīnā. Vienīgais izņēmums būs Eiropas Savienības pilsoņi, kam apvienotajā karalistē ir pastāvīgā vai pagaidu iedzīvotāja status. Viņi drīkst izmantot personas apliecību ieceļošanai līdz 2025. Gadam. Avio kompānijām šobrīd nav pieejas šiem datiem, lai pārliecinātos, vai jums ir pastāvīgais status apvienotajā karalistē vai nav. Mēs zinām, ka Londona ir solījusi risināt šo jautājumu un iespējams, ka būs piekļuva šādai informācijai, bet līdz šim, protams, tā ir pašu ceļotāja atbildība, ka būs pasa kabatā un ka varēs patiešām ceļojums notikt bez starpgadījumiem. Šobrīd no starptautiskās lidostas Rīga ir iespējams aizlidot uz 8 galamērķiem apvienotajā karalistē. Nedēļā tie ir apmēram 4000, ap 4000 pasažieru, kas lido uz Lielbritāniju. Un mēs vēlamies arī atgādināt, ka, lai laicīgi veiktu visas procedūras, kas lidostā ir jāveic, lai varētu aizlidot, pasažieriem ir lidostā jāierodas saulēcīgi. Tas ir vismaz 2 stundas pirms lidojuma. Un ja jūsu lidojums ir agrākās rīta vai vakara stundās, tad ir vērts arī atcerēties, ka tas ir laiks, kad izlido daudz lidmašīnu, līdz ar to būt īpaši, īpaši rūpīgi plānot savu ierašanās laiku lidostā. Arī tad, ja jūs esat izdomājuši, ka jūs testu, COVID-19 testu gribat veikt lidostā, tad lidostā būtu jāierodas vismaz 3 stundas iepriekš. Tā kā Lielbritānijā var nokļūt ar dažādiem transportlīdzekļiem, ne tikai lidmašīnām, pastāv iespēja, ka nepatīkamais pārsteigums par identifikācijas kartes nederīgumu tiek konstatēts tikai uz apvienotās karalistes robežas. Turklāt ne visi Latvijas valsts piedarīgie, kas tur strādā, ir saņēmuši pastāvīgā vai pagaidu iedzīvotāju statusu. Lai izvairītos no problēmām uz robežas, Ārlietu ministri aicina ceļot ar pasi. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.